Re, viss ēters ir te! Jau divus gadus Covid ierobežojuma dēļ Ziemassvētkus aizvedām bez publiskiem un plaši apmeklētiem pasākumiem. Taču, lai radītu Ziemassvētku noskaņu Augšdaugavas novada bērniem, tur notika kopīga ēstgatavošana ārā ar pavāru. Augšdaugavas novada Kalupas pagasta centrā valda īsta svētku noskaņa. Šur pieradušies bērni, lai kopā ar Ziemassvētku vecīti labo feju un citiem tēliem, dziedātu, dejotu, kā arī kopīgiem spēkiem rotātu eglīti. Tev pirmā iespēja pati labākā. Visa egle tava. Vēl tālāk, vēl aiz viena zariņa. Pēc labi padarīta darba par īpašu pārsteigumu parūpējās šefpavārs Haralds Saušs. Ar viņa palīdzību bērniem bija iespēja uz ugunskura un līdzās esošā grila pagatavot paštaisītus hotdogus. Hotdogu pirmo reizi cepi vai iepriekš jau bija kaut kad cepis? Pirmo reizi. Un jau sasiku edu kadu es. Jā? Jau daudz kad. Bet tas bija citā vietā, jā? Es šodien sataisīju eglīti uz izrotāju. Debam uz garšīgu kota un taisu hotdogus. Mājās arī ir eglīte izrotāta, vai tikai šeit? Mājās arī viss ir uzrotāts. Mums nav virtuves, mums īsti nekā nav, bet mēs esam ārā, mums ir dzīvais ugunskurs. Un ko vēl bērni ēd? Nu, tie ir vienkārši hotdogs, maršmelovs, ugunskurs, kurās visas sildās. Lielākais ir tas, kas redz mirdzumu bērniem acīs, viņa smaida. Ko mēs vairāk varam vēlēties? Kalupas pagastam šefpavāra Haralda dzīvē ir īpaša loma. Lai gan vairāki darba gadi pavadīti Rīgā, savukārt šobrīd ikdien arī Latvijas pretējā pusē Liepājā, Kalupa ir Haralda dzimtā vieta. Šai pusē aizvadīti arī pirmie skolas gadi. Lai vai cik tu tālu dzīvē celtos, lai kur tu būtu, vienmēr ir patīkami atgriezties mājās. Ja tas vienmēr tu jau tālāk ceļo, ja tu vairāk saproti, ka mājās ir zāle zaļāka. Vienmēr, kā ir iespējātājs kaut kur braucam un aicinu zvanu, mēs mēģinām maksimāli daudz tā kā savu laiku veltīt tev cilvēku priekam. Šajā reizē bieži izskanēja nevien no sirds bērnu pateiktais paldies, bet arī novēlējumi un iemācītie dzejoļi. Pīkos izcepsim, dāvaniņas taisīsim, dzejoļus uzskaitīsim, dziesmiņas dziedāsim. Labus darbus darīsim, un sūķus gaidīsim. Es novēlu sev un citam labus atzīmes školā, un lai visiem būtu prieks. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.